Turpmākās minūtes mēs veltīsim intervijai par būtiskākajiem jautājumiem parlamenta darbā un to, cik kvalitatīvus un nozīmīgus lēmumus no Saeimas varam šogad gaidīt. Mūsu viesis ir visu Latviju, tā zemē brīvībē. Kā Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Raivis Dzintars. Labrīt. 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 Nosāksim ar to, ar Saeimas darbu produktivitāti. Nu, pat ir noslēgusies pavasara sesija. Vērtējot pieņemtos un nepieņemtos lēmumus, ir tādi lēmumi, kas ir likuši vilties gan partneros, gan varbūt arī pašu partijā? Nu, Nacionāla apvienība ir pozitīva noskaņota organizācija. Vispirms mēs meklējam to, kas ir izdevies, nevis to, kas nav izdevies. Un nesen mēs pašķirstījām arī 4000 zīmu programmu, ar ko mēs gājām uz šīm vēlēšanām. Un nu, ar zinām gandarījumu secinājumu, ka par 80% mēs varam runāt, ka tās lietas, kuras mēs esam, par kurām mēs esam iestājušies, tās arī ir izdevušās, bet ne visas. Un, nu, līdz ar to arī būs tāds tiltiņš uz attiecībā uz nākamo parlamentu un attiecībā uz jauniem mērķiem. Nu, lielākais gandarījums šķiet ir par atbalsta pasākumiem bērniem, ģimenēm ar bērniem attiecībā uz nodokļu reformu, par atvieglojumiem, par apgādājumiem, trešā bērna. Politiku arī izdevies ieviest mājokļu programmu paplašināt. Tātad tās ir lietas, kas vairāk vai mazāk ir saistītas ar valsts budžeta pieņemšanu. Lielākās vilšanās? Lielākās vilšanās ir, piemēram, nespēja jau otro parlamentu pēc kārtas pavirzīties uz priekšu darba likumu grozījumos, kur mēs joprojām novērojam tieši latviešu jauniešu diskrimināciju darba tirgu, kur viņam nesamērīgi, piemēram, jaunietim no C7 tiek prasīts svešu lodas, konkrēti krievu lodas zināšanas, un bieži vien šī iemesla dēļ viņš ir spiests emigrēt. Bet nu, tam pretī mēs savukārt varam nolikt pasākumu, par ko arī mēs esam ilgstoši cīnījušies, bet šobrīd mēs varam runāt par progresu, tā ir pakāpniska skola pārējais mācībām valsts valodā. Nu, šeit arī daži valsts prezidenti pārmetumi nesen ir izskanējuši saistībā ar Saeimas darbu, ka ir bijuši diezgan daudz neauglīgu strīdu par izglītības reformu un arī praksi, ka trešajā lasījumā tomēr nāk tādi pēkšņie ierosinājumi, kas nav apspriesti, plaši izdiskutēti un tiek virzīti, kā ir izteicies prezidents, pa sētas durvīm, nepienācīgi apspriežot. Kā ar šo praksi? Nu, kaut kā neizdodas to novērst? Protams, un jo tuvāk ir vēlēšanas, jo vairāk ir dažādas dīvainības parlamenta darbā vērojums, un jo vairāk ir šo prezidenta pieminēto trešā lasījuma priešlikumu. Un atklāt sakot, ar to mums jārēķinās, ka tāds arī būs septembris, jo septembrī ir ļoti grūti iziet visu nu, jauna likuma projektu pieņemšanas ciklu no iesniegšanas komisijām līdz pat pieņemšanai gala lasījumā. Ja tas ir nopietns un diskutējums priešlikums, tad rīzāk tas maksimums, ko var izdarīt, ir nopaļot pašreizējos svarīgos likuma projektus, piemēram, jaunā izglītības satura ieviešana, ja, kur mums vispārējais izglītības likums ir pieņemts, bet jāpieņem arī izglītības likums un citas lietas jāpabeidz. Bet jauns iniciatīvs visticamāk nu, ir ar zinām tādu populismu sietu skatāms. Ja jūs sakat, ka tāds būs arī septembris ar šiem trešā lasījuma ierosinājumiem, tamlīdzīgi, nu, tad secinājums nevilšas rodas, ka konstruktīva darba vietā būs vienkārši vēlētāja balsu zvejošana. Nē, nu, tad, ja vēlēšanas ir pēc dažām nedēļām, tad, protams, partijas pārorientējas uz citu darba režīmu. Tas ir attiecībā uz visām partijām. Un opozīcijas partijām ir vēl zināmas priekšrocības, jo tām nav jārēķinās vispār fiskālo telpu, viņam nav jārēķinās, cik kurš priešlikums maksā, viņam šis priešlikums nav ne ar vienu jāsaskaņo tām partijām, kas valdībā ir mazliet sarežģītāk. Un, nu, jā, arī mūsu situācija sarežģītāka, mums pretī nu, ārkārtīgi lielam populismam un saukļiem, kas šajās vēlēšanās būs jārunā pragmātiski, jāliek pretī gluži vienkārši mūsu solījumu, mūsu padarītie darbi. Un, nu, tas ir mans novēlējums un ārkārtīgi liela vēlme, lai šī politiskā diskusija tomēr saglabāt kaut kādu racionalitāti, jo brīžam tas pārvērš ārprātā. Katrs saka, ko vien vēlas, viņš saprot, ka var apvainot jebkuru, jebkādos grēkos, un laika, lai to pierādītu, pretējo būs maz. Mēs vēlētos, lai mēs vairāk diskutētu, jā, nu, kas ir ar kādiem pasākumiem, kas ir tās idejas. Jā, bet tie ārprāta veicinātāji lielā mērā, protams, ir katrs no koalīcijas partneriem, tā ir skaita arī, nevar tikai nu, šajā gadījumā tomēr tās metodes, ar kurām, jaunpienācēji darbojas ar, nu, tas ir diezgan nepārspējams. Dažas balsts skaļākas, dažas klusākas skaidrs, bet cik jūs, kā jūs teikt, cik liela būs koalīcijas, tā racionālā kodola, sauksim tā, un vispār deputāta kopumā spēja vēlme stāvēt pāri
šai vājībai izrādīties saviem vēlētājiem, kas ir neizbēgami, kas sacījāt vēlēšanā? Vēlētājiem nav jāizrādas, vēlētājiem ir jāatskaitās par paveikto. Nu, tas gan ir būtiski, un tas ir tas, uz ko koncentrēsies Nacionāla apvienība. Ja mums ir savs, piemēram, Nacionālā neatkarība mēneša raksts, kurā mēs katru mēnesi ikvienam, kurš vēlas saņemt informāciju ļoti konkrēti par padarītiem darbiem, nevis saukļus par vispārīgus, par gaišo nākotni, bet to, ko mēs esam solījuši un ko mēs esam pret izdarījuši. Tas gan ir tas, kas ir šobrīd ļoti aktīvi būtu jāsniedz. Pēdējos mēnešus iezīmēja vairāku ministru demisiju pieprasījumu. Nu, valdības stabilitāte ir izrādījusies koalīcijai svarīgāk. Ministri turpina darbu. Vai prognozējat, ka varbūt vasarā nāksies sanākt uz kādu ārkārtas sēdi, kur iespējams arī par kādu ministra demisijas pieprasījumu būs jālem, vai varbūt septembrī, kas tāds arī ir gaidāms? Ārkārtas sēde vismaz viena noteikti būs, un tas ir pats saistīts neatkarīgi no ministra demisiju pieprasījumiem. Uz vienkārši jāstrādā ar likuma projektiem, ja, lai varētu līdz rudenim pabeigt iesāktās lietas. Man nav ne mazāko šaubu, ka arī tādā vai citādā veidā opozīcijas partijas mēģinās šo izmantot, un visticamāk kāds demisijas pieprasījums būs. Ja. No tā ir zināma rutīna, un tās arī jāuztur, ka ir daudzas politiskās partijas, kas šobrīd cīnās par vienu to pašu nišu, tātad cīņa pret pastāvošo valdību, pret pastāvošo varu, tēze, ka viss ir slikti, Latvija neizdevusies valsts, visus vajag likt aiz restēm, visu vajag nomainīt. Un šādā veidā ir pietiekoši daudz organizācijas, kas mēģina vienu otru pārbļaut. Jūs to marginālo pusi iezīmējāt. Tajā pašā laikā ir noteikti dažas nozares, kur ir diezgan pamatoti argumenti varētu būt arī par nepietiekamām reformām. Faktiski ir pūrā nozarē, tās nav dažas nozares. Nu, nepietiekamām straujām, iespējams. Arī jūsu pastāvētās apvienības tieslietu ministrs Zintars Rasnič izturējis neuzticības balsojumu pavisam nesen, taču pārmetumi joprojām diezgan daudz arī Nacionāla apvienībai saistībā ar maksātnespējas nozari turpin izskanēt. Nu, tur gan ABLV bankas likvidācijas gadījums ir to sāsinājis Mārtiņa Bunkas slakojības šobām. Vai jūs, prāt, pietiekam pārliecinoši ir nozares vadība, ir, lai šo jomu sakārtotu, nu, fundamentāli. Ko jūs saprotat par fundamentālu sakārtošanu? Ja? Tad, kad nu, politiskiem konkurentiem izbeidz vispārī argumenti, tad viņi karina klāt maksāt nespējas birku. Un tad tajā brīdī, kad mēģina viņiem uzdot jautājumus, nu, bet kādā veidā, ko tad jūs mums tieši pārmetat, tad parasti iestājas klusums. Tas, ka maksāt nespējas tieslietu un daudzās citās jomās ir neizdarītās lietas, un ka mēs gribētu ātrāk progresu, nu, tas ir pilnīgi skaidrs. Tas, ka Dzintaram Rasneč kungam ir reizēm bijuši, un atļaušos arī par partijas biedri tā teikt, ir bijuši zināmas komunikācijas savu darbu skaidrojumā, komunikācijā nu, ne tikai ar sabiedrību, bet arī citiem koalīcijas partneriem, tas arī ir jāatzīst. Taču tāpat laikā darba rezultāts nu, jomās, kur neviena partija nav, kā saka, nu, sistēma sakārtojusi līdz pamatiem, jo tas varbūt vispār nav iespējams, ja, bet ir jāvērtē progresu. Un progresu novērtē tomēr neatkarīgas institūcijas, Eiropas komisijas ziņojumu, ārvalstu investoru padomu, valsts kontroli, pat valsts prezidents ir atzīmējis, ka nu, tās lietas, ko Dzintar Asneča laikā ir izdevies arī maksāt nespējas jomā sakārtot, tas citiem nav izdevies. Vai partija šajā jautājumā ir savu ministru stāv kā stingrs mūris? Nē, es domāju, to apliecinājām balsojumā, un es nedomāju, ka būs cits demisijas balsojumu šajā laika posmā. Par citu būtisku jautājumu par vidu vadītāju meklējumiem. Mm-hmm. Konkurss izgāzās pēc tam, kad kandidāts atsauca savu kandidatūru. Šobrīd tiek gatavots jauns konkurss. Jūs skatījumā, tas ir tas pareizākais ceļš. Varbūt, ka ir vienkārši nu, jāizvirza cilvēks no dienesta un tādā veidā jārisina šis jautājums. Nu, ja nebūtu jauns konkurss, es domāju, tad atkal būtu dažādas spekulācijas un teorijas, kam tas ir bijis izdevīgi un kurš tad ir tas īstais kandidāts, kas ir gatavots. Konkurss ir vajadzīgs, bet es atzīšos, ka par šo jautājumu arī man un Nacionāla apvienība ir zināmas bažas, vai, nu, vai un cik ātri izdosies atrast piemērot kandidātu. Jo parādoties kandidātam un tūlīt saņemot tādu nomalnojumu vūzmu un ķengas un izstājoties šādā veidā, tas skaidrs arī citiem kandidātiem liek uzdot jautājumu, vai ar mani nenotiks tāpat. Ja es jūs esmu... prāt, tas bija nepamatoti?
To mēs varam tikai, minēt, nu, cik manā rīcībā informācija. Tad tas tie bija nepamatot pārmetumi, un bieži, bet bieži vien ar realitāti tam jau vēlāk nav sakarts. Jo tas ir izskanējis, un cilvēkam ir jātaisnojas, un tas, kurš taisnojas, tas vienmēr ir zaudētājs. Krievijas melnais saraksts, tā saucamais arī jautājums, kas ir pēdējā laikā publiskajā telpā visai plaši ievibrēja, kur esot nu, mazāk gan kā 30 personas, bet vismaz 10. Daļa no Saeimas deputātiem, kā arī medijos. Lasījām vairāki Nacionālās savienības partijas biedri arī tajā skaitā tur ir iekļaut gan par Bērziņa kungs, Kola kungs, Dombrovs kungs, bet jūs pats tad esat vai neesat? Es neesmu informēts par to katrā gadījumā, kas būtu šādā sarakstā iekļauts. Līdzīgs runā arī Edvīnu Šnori un vēlāk dažādiem drošības speciālistiem konsultēties. Nu, Esat informēts, atsim, bet tu neesat. Ļoti iespējams, ja? Un tad es arī konsultēju ar drošības ekspertiem, nu, kas tad ir tie kritēriji, pēc kā kaimiņu valsts bieži vien iekļauj. Un atbilde bija tāda, ka tā reizēm ir kaimiņu valsts arī apzināta taktika, daļu politiķu iekļaut, daļu neiekļaut, lai savā starpā raisītu dažādas nesaprašanās, intrigas un tā tālāk. Ja? Tā kā es domāju, ka tas ir, ka man neiekļaušana ir tāds apzināts gājiens tieši, lai izdarītu lāču pakalpojumu. Jo tas, kas ir iekļauts šajā melnajā sarakstā, faktiski Krievija viņam ir iedavusi priekšvēlēšanu trumpi. Viņš var, mēs redzam, sociālos tīklos likt šo dokumentu, šo paziņojumu un lepoties, jo nu, diez vai tas rada konkrētai personai lielu kaitējumu. Lāču pakalpojums no Krievijas puses nacionālajā. Jā, atsevišķiem tās politiķiem, nu, iespējams tiem, ka kurs viņi, piemēram, tā kā Edvīns Šnora padomju stāstu ir novērtējusi kā visnelabvēlīgākos. Un vēl viens jautājums sarunas noslēgumā izskan dažādi minējumi par to, kas būs partiju lokomotīvas gaidāmajās vēlēšanās, vai varat atklāt, kas tad būs tie pirmie numuri Nacionālajai apvienībai? Jā, nu, šie nekad nav bijuši jautājumi, kas Nacionālajā apvienībā ir galvenos strīdus izraisījuši. Ja, un mēs vairāk enerģijas veltam tam, lai diskutētu par mūsu nu, programmatiskiem uzstādījumiem, prioritātēm. Es domāju, nu, mums nav bijuši šobrīd valdes lēmumi, tā kā es varu pateikt, nu, apmēram jūtot iekšā ar noskaņām pa 99%. Nu, tad numuri, ja, tad, es domāju, ka Vidzemē tas varētu būt Raivis Dzintars, Rīgā Dace Melbārde, Latgalē Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas rektors Edmunds Teirumnieks, Kurzemē Ilze Indriksone, kas pašlaik ir Talsu novadomas priekšsēdētāja vietniece, un Zemgalē jau pieminētais Edvīns Šnori.